varbūt runājot uz mūsu nepilnībām atkal. Un tad tur tā duguņa šķiļās, un tad tev nemaz neliekās, un tu nemaz nevar pateikt brāliem vai māsai, cik tu esi brīnišķīgi radīts. Bet tā ir patiesība. Ar visām tam nepilnībām Dievs mūs ir pieņēmis, Dievs mūs mīl, un arī citu viņš tāpat mīl. Tā tas ir, viņš mūs, mēs esam radīti paklausīt, un lai es tev to tā kā apliecinātu, es gribētu, lai tu atver 1. Pētera vēstuli, un pašā sākumā, es arī vakarā to pašu sāku, man ļoti patīk šie vietu, es ticu, kad man Dievs to izgaismoja vēlā nakts stundā, un tas ir tāpēc, lai es runātu par to arī, bet tas, tātad, 1. Pētera vēstule, te man labāk būs atrast, tātad, ja vēl man strādā. Tā, 1. Pētera. 1. Nodaļa, 1. un 2. Pantiņš, liekas, 2. laikam tas būs, ja? Tātad šeit viņš griežas pie izredzētajiem. Te ir rakstīts svešiniekiem. Tev ir rakstīts savādāk tavā bībelē. Arī svešinieki, ja tāpēc, ka tulkojam dažādi, esam nedaudz savādāk. Svešiniekiem, bet te vienā nav rakstīts izredzētiem. Manā tulkojumā vecē rakstīts pie izredzētajiem svešiniekiem. Jā, mēs esam priekš Izraela tautas, no kurienes nāk Jēzus, un pie kā viņš bija sūtīts pie Izraela. Ja? Jā, mēs esam svešinieki, bet mēs esam izredzētie. Mēs esam izredzētie pagāni, un mēs esam izredzēti, lai taptu par Dieva dēliem un Dieva meitām. Un tikai pēc tam, kad šis pulks būs pilns, piepildīts tik, cik Dievs grib, lai viņi atnāktu, ja? Tad sāksies īsta atmoda piebrejiem. Un tas laiks ir ļoti tu izskatās, jo mūsu draugs, mācītājs, un es ticu, ka viņš arī savas zemes apustulis, Orens, kurš te bieži vien mēdz būt, viņš beigās tomēr ir paklausījis šim te Dieva, šim Dieva aicinājumam, un viņš ir reāli, viņi ir nopirkuši nāmu Jeruzalemē, savu jau, un tur notiek remonts, un tu liņās jau tur, es saprotu, sāksies dievkalpojumi, un ja Jeruzalemē šajā apsolītās zemes viducī, pašā pērlē sāk celties lūkšanu nams mesiāniskajiem kristiešu lūkšanams. Un faktiski tieši caur šo atklāsmi mums ir saikne, man ar šo mācītāju saikne. Jo viņam šī atklāsme bija bijusi, un viņš to bija tā kā piemirsis, viņš visā citādas lietas bija piepildījis. Tad viņš sastapās ar mani šeit, tad mums tā sanāca, kad es nezinādām neko tieši šo rakstvietu atgādināju viņam. Un viņš pilnīgi nosvīda, ka es nolasītu rakstvietu. Ja, un tāpēc lēnām viss sākas. Un tas nozīmē, ka arī būs kaut kāds tāds vēl īpašs sauciens no Dieva pie visiem tiem, kas nepazīst Dievu. Un es ticu, es esmu pārliecināts, ka Dievs ir izredzējis tevi un mani, lai mēs vēl sauktu sev apkārtējos cilvēkus savās pilsētās, radu pulkā, varbūt viņi citur dzīvo vienalga, kur, ka mēs runājam par to, ka debes valstība tūklāt pienākusi. Un ka laiks ir atgriezties, laiks ir meklēt šo mūžīgo dzīvību. Kaut vai to saviem radiem var runāt par to, kad es gribētu tevi satikt arī pēc tam, kad es miršu. Arī tāda saruna var sākties, saprot ar to, ka es tevi runāju par Jēzu tikai tāpēc, kad es tevi gribu satikt arī pēc tam, kad manis nebūs šeit uz šīs zemes. Ja? Nu, es nezinu. Ar vienmēr sakot, Dievs ir labs, un vienmēr viņš ir labs, un viņš mūs ir radījis šim labajam darbam, mēs zinām, ka Efeziešos ir teicis, ka mēs esam viņa darbs, ja, radīt Jēzu Kristu labiem darbiem, ko Dievs iepriekš ir sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Ir labie darbi, viņš mūs ir sagatavojis, un tā sagatavošana ir caur Jēzu Kristu, savādāk viņa nav, nevar būt, ja mēs netiecamies pie Jēzus Kristus, ja mēs neatzīstam viņu, ja mēs nemeklējam viņu, tad cita ceļa nav uz tēvu mājām. Mēs varam izdomāt paši visu ko, bet cita ceļa nav. Cita ceļa nav. Es gribu runāt tagad, jā, par šo te brīnišķīgo iespēju, ka mūs Dievs ir radījis
tādiem, par tādiem cilvēkiem tagad, kad tu esi piedzimis no augšienas, ka tu vari piepildīt Dieva gribu. Oi, šausmas, tie 10 baušļi. Es taču nevaru. Visi tādi palika domīgi. Es tevi iepriecināšu. Dievs šodien grib tevi iepriecināt, nevis nosodīt. Saproti? Viņš ir tiesnesis, bet tiesa būs pēc tam. Vēl ir laiks, vēl ir laiks, vēl ir laiks atgriezties no visām nepareizām lietām. Un tas ir žēlastības laiks. Un tur ir tā dziesma, tā latviešu vai kādu viņa. Ja? Bet, nu, šīnī gadījumā tu viņu varētu atcerēties. Kad tu dzirši šo dziesmu, tad tur beigās jāpiedzied. Atgriezties! Ja? Es gribētu nolasīt vēlreiz šo te pirmā pētē. Tas ir svešiniekiem, kas izkaisīti tur dažādās vietās. Tiem, bet tu esi izredzēts svešinieks. Un tagad es vairs neesmu svešinieks. Ja tu esi pieņēmis Jēzus Kristu par savu kungu, viņš ir mans tēvs, un tie ebreji, kas arī atgriezies, mēs visiem brāļu mās tagad. Ja, jo mēs esam piepotēti. Un tagad par viņiem ir teikts, un kas pēc Dieva tēva paredzējuma esat garsvētīti paklausībai? Tas ir Dieva gribas piepildīšanai. Jēzus bija paklausīgs līdz nāvei. Viņš bija paklausīgs līdz nāvei. Viņš saprata, kad viņam garā rādīja un tēvs skaidroja to viņa misiju, ka viņam būs jāmirst par citu grēkiem ar visšausmīgāko nāvi. Viņš saprata. Viņš zināja, kā Izraēlā piepild šos te nāvas sots, viņš zināja, cik tas būs šausmīgi. Un tāpēc viņš bija nosvīts, viņš pārdzīvē, viņš nebija tā, ka viņš bez emocijām, jā, es tagad visu izdarīšu. Viņam bija baila. Viņam iekšā notika cīņa, bet viņš beigās saka, nu, tevs, kā es gribētu, ka šis kauss man iet garām. Kā es gribētu tajā neieiet. Bet ja tā ir tava griba, es iešu. Un es ticu, ka viņš ticēja, tāpatās, kā Īzaks ticēja, tāpatās, kā viņa tēvs Ābrahāms ticēja Īzaku nesot uz upurvietu, ka Dievs, pat ja viņš liek mirt, viņš augšām piecels. Jo tikai tādā formātā arī Ābrahāms nesa šo savu dēlu. Viņš ticēja, ka Dievs ir labs. Viņš ticēja, ka Dievs ir Devs dēlu. Nav Devs dēlu, tāpēc viņš nomirt un viss. Ja? Daudz, kas slēpjas mūsu ticībā. Tad mēs esam garasvētīti paklausībai un apslacīšanai ar Jēzus Kristus asinīm. Un mēs dziedējām brīnišķīgu dziesmu, šo jauno dziesmu, kur reizē mūsu slavētie tā kā nevarēja tos vārdus pavisam tā kā viss atcerēties. Ja? Bet tur bija ļoti liela patiesība šajā sakarā, par ko es gribu runāt. Ja? Mēs esam Jēzus Kristus asinīs. Viņa vārdā mēs esam brīvi no daudzām lietām. Mēs esam brīvi. Mēs esam brīvi, lai piepildītu Dieva gribu, lai mūsu bailes mēs paliek nost, jo Dievs tur, kur viņš aicina, tur vienmēr ir baiļu kaut kādas zonas. Kristietis ir drosmīgs cilvēks. Viņi ir aicināti būt drosmīgiem, jo viņiem ir jāiet pretējā virzienā un, kā mēs sakam, pa šauru ceļu. Un es šorīt tā pārdomāju, runājos ar svēto, kāpēc tu teici šaurs ceļš? Un, zini, es tādu saprašanu man atnāca. Ne tāpēc, kad šauris, ka tur viss ir ierobežots. Nē, tas ceļš nav šauris, tāpēc, ka ierobežots. Nē, tas ceļš ir šauris, tāpēc, ka pa šo ceļu ejam pa vienam. Tur ir jāiet pa vienam. Mēs varam iet, nu, bariņā, bet pa vienam. Nu, kopā, bet pa vienam. Viens priekšā, viens aizmugurē, un nav savādāk. Un mēs katrs... Mēs nevaram cita vietā kaut ko izcīnīt. Mēs nevaram cita vietā baiļoties. Mēs nevaram cita vietā kaut ko tur izdarīt. Es tā vienreiz mēģināju savai draudzenai, klases biedrenai palīdzēt, iemācīties pārliekt šito, kā to sauc, āzi vai kā viņi sauc skolā. Ja? Viņai bija ļoti bailes. Un es tādu, es gāju treniņos, es saku, nu, Daci, skaties, es tagad vienreiz pārlecu, es saku, nu, aiz manis nāc. Es tagad otrreiz, nu, Daci, nu, ņemies, nu, saņemies dos, nu, lec. Un Daci stāv, viņai bail. Un es kā trešo reizi rādu, tā es pagriezu kāju, un pēc tam uz ilgiem laikiem nācās sportu pamest.
operācijām, visādām lietām. Bet es tajā brīdī centos. Es centos palīdzēt viņai, ja? Bet es nevaru viņas vietā pārlikt pa to āzi, saprot. Ja? Un tā dzīve, ka mēs ejam pa vienam, un tāpēc mums ir šīs attiecības individuālas ar Dievu, par ko tu vari tā kā priecāties. Bet nu šis ceļš ir šaurs tādā ziņā, ka tavā vietā neviens neko citu nevar izdarīt. Viņš var palīdzēt, pamudināt, nu uzmundrināt, iedrosmināt, es nezinu, ko vēl tur darīt, bet viņš nevar tavā vietā kaut kādas tādas lietas izcīnīt pilnīgi nevar. Tas nav iespējams. Tad mēs esam gara svētīti, garās svētīti. Te otrā tulkojuma rakstīts ir garās svētīdams, lai tie būtu paklausīgi un taptu apslacināti ar Jēzus Kristus asinīm. Mēs esam uz to aicināti, ka mēs varam paklausīt. Vai mums tas izdodas, vai mēs to darām, tas ir cits jautājums, par to mēs parunāsim šodien. Par to mēs parunāsim. Es gribu vēl vienu akstiet nolasīt, Ebrejiem 13:20. Ebrejiem, mēs esam ebreji pēc ticības, tāpēc, ka ticam Jēzum Kristum, ebreji Dievam. Un daudziem tas ir brīnums, dažādās tautās, liels brīnums, viņi cīnās pret ebrejiem, savukārt par žīdiem, un tai pašā laikā iet uz baznīcu, kur Jēzus ir altārī. Un tas ir šausmīgi, ka cilvēki nesaprot, ko viņi dara. Tā, un te ir rakstīts, 20:21, bet miera Dievs, kas caur mūžīgās derības asinīm, uzvedis augšā no mirušiem lielo avju ganu, mūsu kungu Jēzu. Un tagad kāpēc? Viņš uzvedis augšā. Viss ir labi, mēs izlasījām, mēs sapratām, viņš ir augšā. Kur viņš ir tagad? Viņš ir pie tēva troņa kājām, un viņš visu laiku nemitīgi mūs aizstāv. Tēva priekšē mums viskas gadās tomēr vēl. Tad uzvedis augšā no mirušiem lielo avju ganu, mūsu kungu Jēzu, lai stiprinātu jūs, tas ir mūs, visā labajā, tā, ka jūs piepildat viņu gribu. Lai jūsos piepildat to, kas viņam ir tīkams caur Jēzu Kristu, kam gods mūžīgi mūžos amen. Un te tā nedaudz jāpadomā. Bez Jēzus Kristus es nevaru piepildīt to, ko Tēvs grib, bet kopā ar viņu varu. Un mēs dziedām, ka viņa vārdā ir brīvība, ja? Viņa vārdos, viņa asinīs ir mana brīvība. Un par to vajag padomāt reizēm, kas tas ir. Un te var šo vārdu, tāpat kā Jēzu, svētais gars ievieta tūksnesī, un viņš cīnījās ar ko? Ar velnu. Tur bija pārbaudījumi. Es arī biju tajā pašā tūksnesī. Dzīvoju vienu nedēļu, tur skaisti pilsēt tagad. Un man arī bija jācīnās ar sevi. Bet es uzvarēju. Yes! Es izturēju. Un man bija tāds pārbaudījums, visiem nestāstīšu, bet man bija tāds pārbaudījums, kad man bija jāiemācās mīlēt šo ebreju tautu tādu, kādu viņi ir. Es viņus iemīlēju. Bet tur bija jāpiedod daudz kas. Nedrīkstie pieņemt to, kā es domāju. Man bija jāpieņem tā situācija, kā Dieva pārbaudījums. Un neskatoties uz to, ko tie cilvēki darīja, jāsaprot, ka viņi Dieva vadīti to darīja. Vakar mums bija liecība kūdīgā, kur Hanelita, viņa stāstīja, ka viņa gājus ar sunīti pastaigāt, viņa vienmēr ir lūdzu Dievu, viņa gribētu to Dievu prātu piepildīt, un vienu dienu viņa iet, nu, tieši kaut kādā tādā laikā, viņa iet vadīt sunīti laukā kūdīgā, un viņa redz vienu sievieti nokritusi, un pilnīgi tā piedzērus, ka nevar piecelties. Un nu, viņa pieiet klāt, no sākuma domāja, ka tā kā slikti viņai vai kā, nu viņa saprot, ka nu, cilvēks ir galīgi piedzēries. Nu, viņa saka, nu es tev izsaukšu, būtu taksi, kur tu dzīvo, nu viņa dzīvo tu tā kā otrā kuldīgas pusē, nu es tev izsaukšu taksometru. Nu viņa izsauc taksometru, jo nauda ir sievietei. Bet viņa nevar ne piecelties, ne ko krīt, saļimst un tā. Nu un Hanelita viņa tāda, kas viņa pazīst, tāda tieva sīkiņa sievietīte, ja ir. Pēc auguma. Nu, viņa sauc taksi, vienu, otru, trešo, neviens neņem šo sievieti. Kad atbrauc, apskatās, nē, tādu, nē, to neņem.
Nu, aptuveni tas kā samariešu, tas piemērs par to samarieti, ja, pakrits, kas tur. Un neņem neviens, un beigās Hanalītis stāv blakam un lūdz Dievu. Nu, viņš kulē dar, tagad atstāt, tā kā nevar. Paliek tumšs pulkstenis jau 10 vakarā, nu, piedzērosies viņi, bet nu cilvēks. Vai ne? Un viņa lūdz Dievu, lai Dievs palīdz viņai piecelt to sievieti. Un viņš saka, paiet 5 minūtes, un viņš saka, nu es saku, nu celies, nu mēģināsim kaut kā, neviens tev neņem. Un, nu, mēģina celties augšā kaut kā, nu, paiet 5 minūtes, tā sieviete pieceļās tomēr. Pieceļās, un tā viņš kaut kā, es konkurēju, ceļš esot bijis ilgs, nu, man jāsaka, protams, nu, kā tur ātri varēja būt, kas tur lēna apgāja visi, ja? Bet viņas aizkonkurēja beigās līdz, sapiet, tur reiz būt arī kauns. Ko es eju tādu piedzērušu cilvēku? Apreš, kā man to vajag? Viņš tur stūbrunā kaut ko. Ko citi domās? Tur visādi varēja būt. Bet tā kā ne tā aizved viņu tomēr līdz mājām. Un tad viņa būs Dievu par viņu, lai viņa atvēs Dievu pa īstam. Bet tad, kad viņas bija nonākuši gadrīz pie mājām, šī sieviete tā kā viņa tā kā pamūdusies, un kaut kā viņa saka, tu redz ko? Bet Dievs man tomēr dzirdē, klausies, es tur gulēju un lūdzu Dievu, lai man kāds palīdz. Un paskaties, viņš atsūtīja tevi. Ja? Un tā situācija tāda, nu, varētu būt, nu, sadzīves situācija, bet es gribētu teikt daudzās, praktiski visās lietās un vietās, tas nav tā pat, kas ar mums notiek, ja? Un te vēl es gribētu, jā, nolasīsim tagad mēs to līdz galām tātad. Mēs nolasīsim, ja, lai stiprinātu jūs visā labajā, tā, ka jūs piepildat viņa gribu, lai jūs vēl piepildat to, kas viņam tīkams caur Jēzu Kristu. Viņam nav tīkami tev mocīt, viņam nav tīkami, ka mēs ejam nepareizās vietās, viņam nav tīkami mūsu Dievam, ka mēs raudam, ka mēs pārdzīvam, bet mēs bieži, ļoti bieži darām savu prātu, bet runājam. Pa 25 gadiem es ļoti daudz cidēju, es visu dod Dievam, es visu dod Dievam, es visu dod Dievam, viss tikai Dievs, bet tā pašā laikā dar to, ko pats domā. Un pēc tam tā izrunājies, laikam pats tic tiem vārdiem, vai kā, es nesaprotu tik daudz runā par to, ja? Bet vispār nedzird Dievu. Es savas domas. Un tad beigās saka, es to Dievu nedzird, kur viņš ir vispār. Es nedzird, viņš nerunā manim. Un paliec dusmīgs, ne tikai uz cilvēkiem, bet uz Dievu paliec dusmīgs. Par to mēs parunāsim, ja? Bet viņš savā vārdā grib visu labo, bet viņš mums aicina uz drosmi, uz cīņu viņš aicina ļoti bieži. Es tā, nu Dievs dara ar mani, kāpēc tu neko nedara man dzīvi? Bet es jau visu izdarīju. Jēzus ir krustā, svētais gars tev ir iedots, ausis tev ir, sirds tev ir, tev jādzird un jādara lietas. Ja tu citādi nedzird, tad vismaz to, kas tīkams būtu Dievam, a kas tīkams Dievam? Nu, tas vismaz tik daudz, lai tev sirdsapziņa neapsūta, saprot. Ir tāds, mums tāds svariņi ir iekšā, nu, atstāt no Dieva, sirdsapziņa. Vismaz tik daudz pamēģini. Ja tu pats nevari, tu saki, svētais, kas palīdz. Ir taču rakstīts, ka tu palīdzēsi. Tu taču esi skolotājs. Palasi, kas viņš ir, notici tam, kas ir rakstīts Bībeli par svēto garu. Viņš ir palīgs, skolotājs, padomdevējs, mierinātājs. Es savā laikā, nu, savā garīgajā jaunībā, es sāku strādāt rajona padomē, un tur dators tikko sāka, nu, ieviesās un programmas. Un es biju finanses nodaļā strādāju. Un es to, kas tas? Es saku, es tev gribu apgūt. Visu angliski nemāku visu, ko vajag. Nu, nesaprotu. Es saku, svētais gars. Bībelē teiks, ka tu esi mans padomdevējs, skolotājs, mierinātājs. Palīdz man šito apgūt. Nu, taču kaut kā viņi var apgūt. Nu, taču nevar būt, ka nevar apgūt. Un tā es tur sēdēju, cīnējos, lūdzu, ik pa laikām skrēju uz tualeti. Es nezinu, ko tie citi domāja, kāpēc tik bieži skien uz tualeti. Es tur gāju lūgt. Un strīdēties patie sevi un ieiet tajā ticībā un nākt, lai nomierinātos, nākt atpakaļ, atkal sēstos klāt un sāktu no sākuma. Un cerēju, ka Dievs man dos gudrību, kas tur jānospiež. Un es iemācīju uz pirmā rajona padomē. Un es apmācīju citus. Tie, kas man kopā strādā, var apliecināt to. Beigās es biju rajona padomē, viens pēc rajona padomē, es biju dator tīkla administratore. Bet es... Es zinu vienu lietu, ka lielākā datora, nu, labošana ir izslēgt un ieslēgt. Jo viņš pats sev labo. Ir jāzina tā gudrība. Nu, vēl tu šis tas. Un tad tu šitā, kad tu svētās gastī, tev vada, tu man neliec kaunā. Man ir bijis tur citu gadiem, kā man tur bija arī viss šito.
Bet Dievs, tev ir tādā cīņā, tādā drosmīgā vidē, kur tev kaut kas ir jāizdara, paklausot viņam, nebaidoties, jo viss tas, ko Dievs māca un kas ir Dieva griba, viņa parasti ir kardināli pretēji tam, kas notiek pasaulē un ko pasaulē saka, nu nepilnīgi viss, ja? Bet ļoti daudz lietas ir pretējis. Un mums ir par šo šauro ceļu pretēji jāiet. Un tur ir grūti. Un es tev gribu iepriecināt, Dievs ir labs. Un viņš zina, ko pagājušajā nedēļā izdarīja. Viņš man apliecināja, ka man nav acis slimas, un man acis nav katarakts, kā te man gribēja pravietot. Jā, man pateica, jo divgadu atpakaļ. Man brillītes, ka man parādījās, ja? Es biju vižinā, Edvards tādā vižinā, tur, nu, es tā kā sāku, tā kā, nu, es teiksim, ne visiem sejas, tur tā pavisam skaidri, tur vaibs, tur tā kā... Nu, tā kā redzu, kā kādreiz, bet es redzu labāk nekā divus gadus atpakaļ, jau. Kāpēc es katru dienu pravietoju? Mans kungs ir gaisma, gaisma ir manī, tu akluma gars, tu tumsas gars, vācies prom no manas dzīves. Es neslimošu ar to, ko slimoja mana māte, es neslimošu ar tām slimēm, kas nāk no manas dzimtes. Jēzus vārdā es atsakos! Es esmu jauns radījums Jēzus Kristu, es cīnos ar to. Es nepieļaušu, es runāšu, es pravietošu uz sevi, un tās ir manas klusās cīņas. Tās ir tās, ko citi neredz. Tās ir tās, ko es sēžu šajā pārbaudes vietā Rīgā, Elizabetes ielā 75, kur stādā daktars Salamāķins, kas ir manas mammas pirmais daktars, tad viņš tikko sāka. Tagad tur ir tāds acu centrs, es priecājos, es slavēju Dievu par to, ka tas tā ir. Jo viņš patiešām, viņš nav tā, ka viņš bez Dieva ir galīgi. Viņš ir cilvēks, kas Dievu ciena un godā, jā. Un tur redz, Daina apliecina, jo mana mamma kaut kad Dainu aizved uz to centru. Amen. Jo viņš arī tic Jēzum. Ja? Un es uz šo centru braucu, ka man šeit, tai Vision Express, tur strādāja kaut kā daktera, un viņa man tā kā, nu, tā kā tu noteica to kādu brillīti, tā kā vajadzētu. Un viņa uzreiz saka, oi, tur jums kaut kas tumšs, tas ir katarakta sākums. Vēl vajadzētu papildus izmeklēšanu, tas ir katarakts. Zināt, es savā ģimenē zinu, kas ir katarakts. Un es zinu, kas ir glaukuma, un es zinu, kas ir nozīmē dzīvot bez redzes, es zinu, kā tas ir. Un es pateicu, nē, es to nepieņemu. Es to negribu, un es to nepieņemu, un es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Kristus brūcēs man ir dziedināšana, stāv rakstīts viņu vārdā. Kristus brūcēs man ir dziedināšana. Viņa gaisma, tas ir svētais gars, ir manī. Viņa vārds ir manī. Es neadošu tumsai savu gaismu. Es pasludinu tā, kā rakstīts ir Lukas 4.18, tā kunga gars ir uz manis, un es pasludinu gaismu. Tur ir teiks, pasludiniet gaismu aklajiem. Viņa nav kaut kā jādziedina. Aklajiem ir jāpasludina gaisma. Uz acīm. Saprot, kas tur ir teikts? Pasludināt gaismu. Un tā es tur tagad aizbraucu 2. septembrī, jo man Ilviņa tip uzdāvinājis tādu atlaišu karti. Tas ir kā, es sapratu, ka man tas laiks ir, nu, ka man jābrauc. Bet es uzreiz nebraucu pēc tā, kad man pateica to katraktu. Es atstāju laiku, kad Dievs man teiks, kad jābrauc, jo es pieņēmu tajā brīdī cīņu. Es teicu, nē, man vajag kungs cīņas laiku. Pat ja man tur ir, es gribu, lai tavs gars, lai tavs brūces to visu izdzēšu. Un dziedina man. Un tagad es sapratu, ka man ir laiks, es aizbraucu 2. septembrī. Un, protams, ka tur ir divas, tur jāgaida, tad tev tur kaut ko izdzēt, tad vēl tev jāgaida. Viss kopā ir 2,5 stundas. Es sēdēju tur, es skatījos tur pa logu cauri, tur tāda kaut kas ir uz tā sēks. Un es teicu, nē, es redzu. Mans kungs ir mans dziedinātais. Man ir gaisma, es pasūdienu gaismu, nekādi katarakti, es vēl tur tos pēdējos brīžus pirms tās pārbaudes, es centos visus ieročus izšaut, visus lielglubos izšaut, ko tik var izšaut, visu tukšu izšaut, visus patronus. Ja? Un, godīgi sakot, es jau arī neredzēju arī šito, nu, bija tāds moments, kas arī Bībā nevarēja palasīt, nu, tas sāku moments, bija tāds, ne es tālumā īsti, ne te es varēju. Pēc, tagad es varu lasīt, tas ir aizgājis. Un es ticu, ka aizies arī cits. Tikai jāpacīnās, nedrīkst apstāties. Ja?
ir jācīnās, nedrīkst piekristam, jo pasaulē saka, nu samierinies, nu samierinies, nu sadzīvo ar to. Nē, nesadzīvo, nesadzīvo, nevajag sadzīvot, vajag cīnīties. Un ja uzreiz nepiepildās, neesi dusmīgs, neesi nonīts, neesi depresijā, cīnies tālāk. Cīnies tālāk un nevaino Dievu visur, ja? Ir lietas, ka tu vienkārši tu pagursti, tu ir visādas lietas, bet viņš ir devs visus ieročus, lai mēs šos labos darbs piepildītu. Un tad, kad es iznācu no šīs te pārbaudes, ka man šis tāds jauns dakteris man baudīja, viņš saka, oj, es domāju, kas ir to spiediens, zini, kā, nu, manā vecumā varētu būt ar visādiem spiedieniem, jo es atceros visu tās, jo man, zini, kā vēlns tev sūta visas manas mammas tos piedzīvojums, pārdzīvojums, visas tās lietas, tās situācijas, viņš tev visas, tu tā kā tāds, nāk tā kā bultas, tev nāk galvā, sirdī, atmiņā, viss nāk iekšā, un tev jācīnās ar to, nē, man nebūs tā, un beigās, viņš saka, jums spiediens ļoti normāls, ļoti labs jūsu vecumā. Un redzi, nu jā, nu tur ir viena atsiņā bišķiņ tā kā taldeci, nu tā kā, nu, priekš viņam manā vecumā tas viss bija ļoti normāli, tā kā, ja? Lai gan es domāju, nē, tas nav normāli, ja? Normāli tagad ir normāli, ja? Norma ir norma, un normas visas ir pie Jēzus Kristus, kurš ir radījis šo zemi, debesu un jūru un viss, kas tajā, un viņš nerada nevienu ar kaut kādu atkāpi, ja? Viņš rada pilnīgi, viņš ir pilnība, ja? Un par to pilnību ir jāpacīnās, ja? Nu, un tagad, jā, viņš saka, varat atnākt, nopirkt, varat turpat, tur tajā, tajā, nu, tajā priekštalpā, tur es varat nopirkt vitamīniņas acīm. Un pēc diviem gadiem varat atnākt pārbaudīties. Slava Dievam, tev vajadzīgi aplaustam, kunga. Halleluja, viņš ir varens, viņš ir varens, nepagurstam šai cīņā. Tās ir šis šaurais ceļš, pa ko tu ej viens. Man varat atnākt līdz šo pārbaudes vietu kaut 100 cilvēku, 1000. Mani var uz rokām tur ienest, bet tā ir mana cīņa, saprot. Tur nevar neviens ienākt šajā cīņā, tāpēc viņš ir šaurs ceļš, tas ir prātā. Tur vēlns grib ienest melus, lai tu padodies. Jo viņš nevar, viņš vispār nav uzvarētājs, mēs esam uzvarētāji, bet viņš paņem mūs uz muļķumu. Un ka mēs uzciramies uz muļķumu. Vai meliem. Tad viss notiek, mēs paši visu piepildām. Viņam nekas nav jādara vairāk. Viņš vienkārši samelo. Ja? Teiksim, tev liek iekāpt citā autobusā, un tu aizbrauks nevis uz Ventspils, bet uz Kuldīgu. Es tā jau vienreiz izdarīju. Nu, vienkārši atnāca cits galpunkts. Nu, tas pats ir mūsu, tām, mūsu ceļiem, mūsu lietām. Bet viņš mums ir radījis, un tad mums viss ir dots caur šo lielo avigānu. Viņš ir piecēlējis no miroņiem. Viņš ir debesīs šodien, lai mēs, lai mūs stiprinātu visā tajā, kas labs, lai mēs varētu šo labo padarīt. Viņš mūs stiprina. Ja? Tā tas ir. Citā tūkumē teikts tā, lai katrā labā darbā jūs svēt, dara jūs spējīgus piepildīt viņa gribu. Nu, lai mēs esam spējīgi to izdarīt. Ja? Bet sātans cīnās pretiem mūs, kā mūsu prāts, mūsu tās, visas tās lietas, vai ne? Mums mēs bieži vien tā kā redzam un neredzam. Skatāmies un neredzam, dzirdam un nesaprotam. Un tas ir teikts, tas ir teikts Matejā 13:13, jā? Tur Jēzus runā, bet viņa vārdos, mums ir brīvība, mums ir kaut kāda, nu, uzvara, ja, viņa vārdos, ja, un tad viņš saka Mateja evaņģēlijā 13:13. Viņš saka, tur ir teikts, es viņiem runāju līdzības tādēļ, ka tie skatīdamies neredz, un klausīdamies nedzird, un nesaprot. Pie viņiem piepildās Jesajas pravietojums. Jūs gan klausāties, bet klausīsieties, bet nesapratīsiet, un jūs gan skatīsieties, bet neredzēsiet, jo šīs tautas sirds ir nejūtīga. Un viņu ausis ar grūtībām sadzird, un savas acis viņi ir aizvēruši, ka tik ar acīm neredzētu un ar ausīm nedzirdētu, ar sirdi nesaprastu un neatgrieztos, lai es viņus dziedinātu. Bet laimīgas ir jūsu acis, jo tās redz, un tāpat jūsu ausis, jo tās dzird. Nu, tad
tur tas moments, kad viņš saka, ka lai neatgrieztos. Mēs varam ieiešies nepareizajos ceļos uz nepareizajiem galapunktiem, bet Kristus saka, jūs varat atgriezties atpakaļ uz pareizā ceļa caur mani. Caur ko? Viņš ir piedošana. Viņš ir piedošana, viņš ir mūsu aizstāvs, viņš ir ceļš uz tev mājām, ja? Viņš ir mūsu, kas dod mūsu brīvību, kas mūsu nomazgā no mūsu grēkiem. Viņš grib, lai mēs atgriežamies atpakaļ tajā vietā, kur mēs sadzirdam Dieva gribu, un mēs drosmīgi varam ieiet tajā. Ja? Un mums ir, tad, kad mēs nedzirdam, tad viņš it kā teica par sirdi, un viņš it kā ganīs pateica visu, kas notiek, kad mēs nedzirdam Dievu. Mums ir momenti, kad mēs nedzirdam Dievu, Un mēs sākam, es viļos Dievā. Saprot, Dievs ir mūžīga vērtība. Un kas saprot matemātiku, tā ir nemainīga. Tas viņš ir nemainīgs lielums, ļoti liels lielums un ļoti nemainīgs lielums. Viņu nevar izkustināt. Un tad apkārt viņam viss ir mainīgais. Es esmu matemātiķis, tāpēc man šīs lietas patīk. Es tā arī, man domāšana tā ir sakārtot. Tad ir kaut kas cits, kas mainās. Es varu mainīties, bet gan uz labo, gan uz slikto. Visādi var mainīties. Un es tagad gribēju šodien parunāt par četriem klupšanas akmeņiem. Par to vietu, kur mēs nedzirdam Dievu. Par to vietu, kur mēs nedzirdam Dievu, bet ir labā ziņa. Var atgriezties tajā vietā, kur dzird viņu. Un kamēr mēs elpojam, mēs to varam. Un par to arī Jēzus runā, viņš skaro šo Jesajas grāmatas vietu. Jā, nedzirdat, jā, cieta sirds, jā, nepareizi, jā, bet es esmu dots. Jūs varat atgriezties. Ir iespēja atgriezties un iet atkal. Ja? Un tad kas šie klupšanas akmeņi, šīs te vietas, kur mēs nedzirdam? Es tagad runāšu uz cilvēkiem, kas ir kristieši jau. Ja? Tātad viena lieta ir tas, ka mēs dzīvojam grēkā. Nu, mēs visi... No vienas puses parasti draudzē tā. Kurš ir svēts? Visi ir svēts un ieklusē. Rēt, kurš pacēr roku. Kurš ir taisnis? Atkal visi sēž. Kurš ir grēk? Kurš ir grēkās? Arī visi sēž, neko nesaka. Vienas puses, ja? Bet principā, nu tā. Dievs mums ir taisnojis un darīs mūsu svēts. Varēt pacelt roku visi. Vai ne? No vienas puses. Tāpēc, ka viņš to izdarīja. Viņš ir taisnojis mūsu. Bet tajā pašā laikā, ko mēs darām, grēkojam. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka baili. Tāpēc, ka ar meliem sapienušies, tāpēc, ka... Nu, parasti melu arī tāpēc, ka ir baili. Viss sākas ar bailēm. Ja? Un šī dzīve grēkā, ko tas nozīmē? Ka tu šai šaurajā ceļā, tu dzirdi savu sirdsapziņu, tu zini vārdu. Un tu zini, ka tu dari nepareizi. Nu, kā nepareizi? Nu, ne pat priekš cilvēkiem vai kā, bet tu saproti, ka ar to darbu, ko tu dari, tu neiepriecini ne Dievu, ne cilvēks, ne pats sevi. Jo tevi pēc tam nosodījums atnāk. Tu izdari, un nosodījums atnāk. Ja? Un tas ir tas moments, kas aizstājas ar ciet, šī vaina sajūta, šī vaina atdala mani no Dieva, un tu to saproti. Pat, ja tu neesi lasījis Bībeli, tevi šī sēta, ka tu esi tā kā, tu vientuļš tajā paliec. Un vēlns vēl saka, nesak nevienam. Bet Dievs ir visur, viņš visu redz. Ja tu tam netic, ko tu var bērnam mācīt? Nav jēgas melot, kāpēc? Nu, tāpēc, ka viņš visu redz. Viņš ir visu redz. Ja tu domā savādāk, ka Dievs citādāks ko? Viņš ir visur, un viņš visu redz. Un to, ko tu pa klusām dara, viņš stāv, ka... Ai, nu, ko tu dari, bērni? Nu, tu vēl nesaproti, kas es esmu. Es taču visu redzu. Es dzirdu, ko tu domā. Nerunāsim par to, ko tu dari. Es zinu, ko tu darīsi, tāpēc, ka es redzu, ko tu domā. Šī vainas sajūta, viņa mums atdala no Dieva, tāpēc, ka Dievs nevar būt ar to kopā, kas apzināti grēko. To, ka tu sagrēko, ka tu nezināji, ka viņš tev ved atklāt pa jaunu ceļu, viņš tev rāda, viņš tev māca savu vārdu, un tu ej, un tu reizēm izdara daudz lietas, ka tu vispār nesaproti, ka tu esi sagrēkojis. Bet te runā par to, ka tu zini gan. Tu zini, ka zakti ir slikti. Kad koķetēt ar kaimiņu sievu, ir slikti.
Kad pašvaldības rādītājus tur, nezinu, ūdenim, siltumam, ko vēl tur kādreiz dara. Man ir piezīme, ka kristieši to dara. Cits skopuma. Tas gars ir jāizdzen. Tas ir ļoti slikts gars. Tev visi kā pietiks, nesatraucies. Ūdens ir tas pats lētākais. Man te viens bija tāds kristietis. Ļoti gribēja visus mācīt, ļoti garīgs bija. Mēs par to sastrīdējāmies ar viņu. Viņš gribēja citus mācīt, saka, ne, kamēr tu griez ūdenost un tur viss kaut ko tur mānies. Es saku, tu nevar citiem neko mācīt, pat ja to citi neredz. Bet tā iznāca, ka es uzzināju. Ja? Un Dievs jau to redz. Dievs dod tev iespējas būt drosmīgam. Dievs tev dos visu, kas tev dzīvē vajadzīgs. Nu, ūdens ir viss tas mazākais. Nu, labi, siltums jau tur tā, bet siltumu neko nevar izdarīt. Tur viņi norēķina un viss, vai ne? Tur tev jāiet uz citu māju dzīvot. Bet bija viens gudrinieks klausies, kas dzīvo, kas savai sievai, pēc ārprāts. Tas ir šausmas, slika savai sievai dzīvot pusaugstā mājā. Un viņš domā, ka viņš mīl, jā. Vispār labi, ka malku nopirts, vai ne? Viena nedēļa kuri, otra nedēļa ne. Kad viņš to dzirdēja, es domāju, ak, Dievs. Es tu pasaku viņam, ka tas pats vien ir matemātiski, ka tu var vienu nedēļu, tad, nu, vienu nedēļu, vismaz vienu dienu kurin, otru dienu nekurin, tad būs tā kā mīlīgāk viņš šī nekā vienu nedēļu kurināt, otru nedēļu nekurināt. Ko tu gribēji, Andrei? Ne? Nu, tāds, tā kā, nu, tās tādas lietas ir, ja? Nu, tā kā, tās ir par tām lietām, nu, tā kā, ir jāpadomā, jā. Kas mums notiekās. Ja tās ir atkal tādas lietas, kur mēs paši, mēs it kā zinām sadzīvē, un tās ir bailes. Tās ir bailes, faktiski, ja? Tās ir bailes. Tad vainas sajūta. Vainas sajūta. Mūsu lūpas beigās sāk no šīs te vainas sajūtas, no šīs te momenti, kad tu esi prom no Dievu, tu lēnām ar kaut ko painost, un pēc tam tu lēnām tād, diezgan pamazām tu sāc kaut kāds meliņus runāt, tāds vieglus, tad vairāk. Tad tu, zini, kā ir kā ievārda teikts, ļaunu dzemdējuši, ieņēmuši dzemdē postu, tas ir tālāk rakstīts bija. Ļaunu ieņēmuši dzemdē postu, pats savai dzīvē tu radi posta vietas. Un tad tu saki, kur tas Dievs ir? Nu, viņš savā vietā ir. Bet, nu, mēs citur aizgājuši. Tad tas ir tad, kad tu saproti, ka grēko un tomēr tu necienies ar to. Tu ļaujies tam un arī nenožēlo. Nu, tā kā, tu paliec te tādā stāvoklī kaut kā tādā, ja? Un ārēji to neviens neredz varbūt arī, ja? Bet iekšēji tev rodās tukšums. Un tu patiešām jūties atšķirts no Dieva. Tu nedzird viņu, tu nesaproti daudz ko. Tev sāk kaitināt, kur citi runā vispār. Tev sāk kaitināt kaut kādu svaidīt cilvēku, tev sāk kaitināt. Tev patīk tur, kur ir reliģija, kur ir līdzīgi cilvēki, kas arī tāpat tās, tu tur jūties diezgan labi. Ja? Tas ir viens. Te mēs varētu teikt, ka viens no tādiem cilvēkiem bija Samsons arī, ja? Viņš zināja, ka viņš ir nācerietis, ka viņš ir sievas svaidītais. Nu, principā, viņš varēja, viņa tagad vispār varbūt nevajadzēja precēties, bet, nu, viņam tās sievietes patika, tad viņš varēja precēt savu tautas meiteni, un Dievs tā bija nolicis, un tā bija viņa griba, un viņš varēja to piepildīt. Nē, bet viņam noteikti patika citas kaut kāds, ja? Un nevis kaut kāds, bet tāds visam jocīgs sievietes, ja? Kuras visu laiku gribēja viņu nodot ienaidniekam. Viņš tikai spēlējās ar to. Kamēr vien dienu, kārtējā, trešā laikam tā bija tā meitene. Viņš domāja, izdabūja no viņa laukā. Jā, viņa ļāva gulēt uz ceļiem sev, jā, viņa glaudīja galviņu, bet viņa gribēja zināt, kur ir tavs tas spēka avots, līdz ar to, nu, kur tas vājums ir. Un nodot viņu, ja? Viņš pēc tam bija, viņš tur iepriecināja svešus tur, tos ienaidnieks, viņš bija radīts no Dieva, lai sagrautu filistiešus. Un beigās viņš filistiešu priekšā, tur visi pa viņu smējās, viņam bija acis izdurtas, viņš mala graudus, viņu atveda vienmēr, kad bija kāds saieti, papriecāties, izsmieties, paņirgāties un parādīt, redz, kā mēs uzvarējam šo te Dieva svaidītu, mēs uzvarējam, redz, ka viņš tad kalpo, tad paskaties, mēs varam pasmieties, viņš nekā neredz. Un tikai tad, kad viņš atcerējās, kam tad viņš ir radīts? Kam tad viņš ir radīts? Ka viņš ir radīts, lai iznīcinātu filistiešus. Tad viņš vienu dienu, kad viņu atkal tāpat izved laukā, viņš palūdz, lai viņam atļauj pieeja pie tām kolonnām. Nu, visi domā, ka viņam spēku joprojām nav. Bet viņš bija savā sirdī atgriezies atpakaļ pie Dieva. Viņš bija nožēlojis. Viņš bija saprats. Un spēks atgriezās. Atgriezās. Atgriešanās atnāca.
Viņš sagrāva, viņš kaut vai pēdējo reizi, jā, viņam nevajadzēja būt tur iekšienē. Viņam vajadzēja būt tādam, kas sagrāva filistiešu un pats paliek dzīves. Bet šī bija tāpēc, viņš biegājis nepareizā vietā. Un bet šis spēks atgriezās. Viņš teica, Dievs, es pakalpošu tev vēl vismaz šoreiz. Viņš sagrāva šo nāmu ar visiem filistiešiem. Ja? Bet tas bija diezgan vēlu, kad viņam atnāca šī saprašana. Viņam vajadzēja atnākt, viņam bija viena nepareiza sieviete, otra bija nepareiza, vēl trešā. Viņš joprojām spēlējās. Ja? Mēs varam piepildīt Dievu gribu, un tā ir vislabākā. Otrs klupšanas akmens ir naids un rūgtums. Es tādu mācību man šodien dodu. Nu kā, bērni sāk mācīties, mēs arī, ja? Labi. Nē, nu, bet tās tādas lietas, kas ir pa šā šaurā ceļā, mums ir ļoti vajadzīgs, lai mēs iet pa šo šaurā ceļu un uzvarētu. Ja? Naids un rūgtums, ja? Tas arī ir grēks. Bet tas tāda īpaša lieta, kas mums bieži vien paliek iekšien, atkal tā slēpti. Jo mēs nevaram dzīvot izolēti, mēs esam cilvēki sabiedrībā. Un te pat šī telpa, te nav daudz cilvēku, bet tomēr, zini, nu, ja te kaut kas ik pa laikā var notikt, nu, tur savstarpēji, ja? Tāpēc, kad mums ir grūti būt vienam ar otru kopā. Mēs tā kā saprotam, ka mēs esam radīti cits citam, bet piepildīt šo lietu mums nevaz nav tik vienkārši, ja? Un tur vienmēr kaut kas gadās. Vienmēr kaut kas gadās. 1. Jāņa vēstot 2.9. Tas atkal šī tumsa atnāk, kad mums kāds kaut ko izdara, es jau slaps, bet tev iekšā, kur tu, tev visu laiku viņš moca, tev par to jādomā, tev visu laiku tas rūgtums ir kaut kur maisās, viņš neiet projām. Un tu tā kā neesi, tu tā kā patur viņa, tāpēc, ka tu runā par to, tu domā par to, un šis rūgtums tev traucē. Un viņš te ļoti interesanti, kā tas viss izpaužās. Tātad es teicu, 1. Jāņa vēstuli, ja? 1. Džons. Tā otrā nodaļa un 9. pāns līdz 11. Un te ir teikts, kas sakās, esam gaismā un nīs savu brāli, tas vēl ir tumsā. Kas mīl savu brāli, tas paliek gaismā. Un piedauzības nav viņā. Bet kas nīs savu brāli, tas ir tumsā un staigā tumsā un nezina, kurp viņš iet, jo tumsa ir viņa acis darījušas aklas. Kas tā tumsa? Tas ir šis naids un rūgtums par kaut ko. Tas mūs dara aklus, mēs neredzam Dieva ceļu. Mēs neredzam izvienu no savām situācijām. Tāpēc, ka mēs paliekam tajā. Tas, ka dzīvē tā notiek, nu notiek tā, bet mums ir lieta, mums jāiziet no tā. Mums ir jāiziet no tā ārā. Mums ir jānožēla, jālūdz Dievam piepildīt mūsu sirdi ar to mīlestības spēku, kas viņam ir, ko viņš mums ir atstājis, jo mums nepietiek tās. Mūsējās mīlestības mums nepietiek. Mums vajag dievišķo mīlestību, lai piedot tiem, kas mums dara pāri. Kāpēc? Tāpēc, ka tev dzīvībai ir nepieciešams iziet laukā no šīs situācijas. Tavai dzīvībai, tavai dzīvē, tavai labklājībai, tavam visam tavai, viss, kas tev apkārt, tev jātiek ārā no tā, tas tev sagrāja no iekšienes. Tu redz, ka tas atnes aklumu, garīgu un visādi viņš ir atnes tā kā, ja? Tas ir tādas lietas, ja? Tāpēc arī tev vajag dziedināšanu kaut ko, izdēj šiem punktiem cauri, jo Dievs grib labu, kur mēs esam iegājuši, ja? Mēs neredzam redzēt šos Dieva ceļus, ja tums apkārt. Mēs neredzam. Un mēs neesam uz viņa ceļa, mēs neesam šī pareizām lietām, kas ved mūs uz labām lietām. Jo viņš visu radīs ir tīkam, jauku, labu. Trešais šis punkts ir tāds, kas mūs arī ved kaut kur projām, un mums neļauj sadzirdēt Dievu gribu, neļauj būt viņa šajā labajā gribā, šajā mīlestībā, tajā, kur notiek viss labs. Tā ir steiga. Steiga. Es atceros, kad mēs bijām, es šo piemēru vienmēr minu, mēs, kad bijām, te, kad pirmo reizi rādīju šo te Kristus ciešanas, ja? Mūsu kinoteātrī pirmo reizi, kad te mēs aizgājām ar draudzi kopā, un es kaut kā pēc tās filmas, man tur bija visā citāda iespēja, es tur uz citām lietām pievērsu uzmanību. Mēs atnākam atpakaļ šeit draudzē, un pēc tās filmas dalīties ar iespējām, dzeram kafiju, un Sanita man saka, mācītāji, kāpēc tur tie karavīri visu laiku saka, nu viņa grūž, nav laika, dvāja ātrāk, nav laika. Ja? Jā, vēl nav laika. A mums mūžība ir laiks. Mums mūžība priekšā. Viņam nav laika. Viņam ir, zinies, tā teica, ja Sātans tev stāsta visāds briesmas stāsts, kas ir, ko viņš tev izdarīs, tad tu viņam pastāst, kas ar viņu paši notiksies. Viņš būs uguns jūrā. Ir jāatgādina tad. Kurš tad, kuram tad kā būs, ja? Bet notadat šī steiga.
Mēs gribam ļoti ātri, lai viss notiek, sevišķi šajā gadsimtā, ja? Ātrāk, ātrāk, tur telefons klāt visur. Es domāju, kādreiz nebija telefona, mēs kaut kā tā kā arī dzīvojām, ne? Telefons bija tikai mājās, un mums jau likās, oj, cik fēnu, telefons mājās. Un visu uzspēja, jā, Ines saka, visu uzspēja. Tagad ir telefons, un vienalga mēs tā kā arī daudz ko neuzspējam, ja? Bet, nu, mums viss ir vajadzīgs, ja? Un mēs gribam, lai Dievs arī visu izdara ātri, bet viņam ir savs laiks visam. Visām lietām ir savs laiks. Un arī šī, tad, kad mēs tiekamies, lai mēs tiktos ar viņu, ja? Tur arī ir, nu, saprot, tas tā kā bērns. Mam, es gribu jaunu mašīnu, mam, es gribu jaunu telefonu, mam, man vajag planšetu, mam. Un viņš neklausās, kad tu saki, klausies, nu, mums tur jāiziet, tur tas jāizdara, viņš nedzird, ko tu runā. Tā ir. Bet tas ir tā, kā mēs ar Dievu. Ja, es arī kādreiz bijuši tā paskatās, ja man vienreiz Dievs atgādināja. Es arī Dievs saka, Dievs, kāpēc es tā nesarbotas nezinu, un kāpēc tā notiek, un kāpēc man tur kaut ko bērni neklausīja, un kas tur bija, kāpēc viņi tā dīra, un kāpēc... Un Dievs man saka, a tu paskaties, kā bērna tev rīkojās, kāda jums attiecības, tieši tāda pati es ar mani. Es sāku skatīties, ko tas Eduards dara. Nu, es skatos, kā tas Andrejs, un es sāku nožēlot. Nu, saka, Dievs, es tā pati izturos, es uz viņiem rājos, es pati, es tādu pati. Nu, ko tu viņi labi redz? Nu, to pašu, ko redz, to tāda viņi ir, ja? Nu, tā kā, tās arī tādas lietas, ko es jums nu, novēlu tā reizēm paskatīties. Man tāda pieredze bija ar Dievu. Bet psalmā 46. Ko Dievs par to saka? Kas tur ir rakstīt? Psalms, 46. Psalms? Tur ir viena lieta teikt. Ir, kad mums jābūt tik karstiem, mums ir jācienās, mums ir jāizsaka vārds, mums ir jācienās ar šo vārdu, vārds ir zobens, mums ir jāsaka garīgai pasaulē šī apsaulījuma vārdu. Mēs te cik reizes izdziedājam, kad mēs pravietojam, kad būs stipras draudzes un pilsētas atgriezīsies. Tas ir viss jādara, tur jābūt skaļiem, tur ir jāizkliet savus rūktumus, savus sāpes, jāizkliet stāvam, tas ar viss ir. Bet ir moments, kad viņš grib runāt. Sabot, nu nevar dzirdēt, ja jūs tagad visi sāktu runāt, man arī mikrofons nepalīdzētu. Vai ne? Jūs nedzirdat tajā laikā, kad jūs runājat. Un te tas pats ir, 46. psalmā, 11. pantiņā ir teiks, rimstiet un ziniet, ka es esmu Dievs augstu pār tautām, augstu pār zemi. Kad grib dzirdēt Dievu, rimstiet viņa priekšā. Nu tas nav tā, ka visu laiku tev... Ja tu esi dzīves bērns, zini, ja bērns vispār nekustās, tad mēs sakam, viņš jābūt pie daktera, kaut kas slims ar viņš. Viņš nezina, kaut kas nav ritīgi. Ja? Bet, kad klausās, saka, es arī saku bērniem, ka viņi tik kaut ko dara, saku, tagad es runāju, jums jāapklust. Ja? Un Dievs tā patās grib kaut kāds reizes, lai mēs apklustam tajā savā steigā, tajā savā darbā, jo mēs steidzamies bieži vien pa nepareiziem ceļiem ļoti ātri uz priekšu. Dievs gribētu mūs apstādināt. Ja? Mēs apstātos un teiktu, Dievs, tas ceļš ir pareizs, kur es eju. Bet tas vispār ir pareizs, ko es daru? Ko? Ja? Lūk, šīs te lietas. Ja? Tātad, ziniet, ka es esmu Dievs, ja tu zini, ka viņš ir Dievs, tad apstājies, rimsties un ieklausies. 23. psalmā, tad mēs zinām, kas esmu laba psalma, ja? Zinām? Jā, tas ir labais psalms, ko mēs dziedam. Un tur ir teikts arī, vai ne, ka viņš mani ved pie rāmiem ūdeņiem. Citāt teica, pie klusiem ūdeņiem, jā? Skaidriem, jā, nu tad dažādi tulkojumi, es esmu dažādi lasījuši. Klusiem, rāmiem, man šitiet rakstīts rāmiem šeit. Šajā tulkojumā, šis vecais tulkojums, rakstīts pie rāmiem ūdeņiem. Zaļās ganībās viņš mani gulda, pie rāmiem ūdeņiem viņš mani ved. Jā? Tad viņš grib parunāt ar mani. Viņš rāmā vietā, lai es nu, var dzirdēt, kur liels ūdenskritums. Man māsa bija pie Niagāras ūdenskritums. Viņš saka, tur neko, tur tāds troksnis, liela attālumā, ļoti liels troksnis ir no tā ūdens. Ja? Viņš vēl pie rāma ūdens, kur parunāt var. Ja? Tad šīs te steiga, lai mēs apstājāmies savu, arī tad mēs nedzirdam, ko Dievs saka. Mums ir jādzird, ko viņš saka, ja viņš mūs ved. Viņš mums rāda šos ceļus, šos labos un pareizos, šos labos darbus viņš mums grib parādīt, ja? Tad, kad mēs esam tādā steigā, un kad mēs gribam kaut ko ātrāk nekā vajag, mēs esam aptuveni tas pats, kas bija ar Ievu.
Viņa gribēja ātrāk visu. Viņai apnikās, ko Dievs tur stāstīja tam Ādamam. Ko viņš darīja? Viņa aizgāja projām. Kaut kur maliņā, kaut kur dārza mali, čurkšņos, kaut kur krūmos, kaut kur meklēt kaut ko, ja? Varbūt viņa gribēja tādā veidā pievērst Ādamu uzmanību, lai Ādams novēršas no Dieva un aiziet līdz viņai. Nezinu. Nu, sievietes reizēm tā dara. Sievietes, jūs nekad tad neesat darījuši pievēršot vīriešu uzmanību. Tā. Pējot malā, redzēs, viņš man nāks pakaļ, vai nē, jūs taisa tāds skābāks ģīmes, varbūt kādu asariņā nolaižu. Nu, mēs viņš mētenes tā darām kādreiz, nu, sanāk, mēs labas aktris. Bet, nu, tur tā sanāca, viņa gribēja ātrāk, ātrāk nekā, cit, nekā, nekā parasti, ja? Ja viņa būtu, būtu, viss būtu noticis laikā, Dievs būtu atklājis savā dārzā visu, kas ir, un visu, un viņš radīja dārzu priekš viņiem, un augļi būtu nonākušies īstā laikā, un zināt kā, kas ir, ka mēs nelaikā ābolu noplēšam no koka, viņš ir skāps, bet pēc pāris mēnešiem ļoti labs. Ja? Tā kā bumbi ar ābolu, tur tādā veidā dzidrie, viņi tur tādi saurspīdīgi paliek, tādā vai ne, garšīgi tur suliņa līst ārā, kā cukurs viņš ir, vai ne. Viņš ir salds, kāpēc? Viņš ir nogatavojis, pilnībā iegājis, īstā laikā viss ir, ja? Bez steigas. Un tāpēc otrajā vēstulē korintiešiem, tur ir teikts par šo te atgādinājums, par šo čūsku. Par šo čūsku ir atgādinājums. Kur palika korintieši? Otrā korintiešiem 11. Nodaļa un 3. Pants. Un tur ir atgādinājums. Bet es gan baidos, ka čūska, kas pievīla Ievu ar savu viltību, arī jūsu prātu varētu samaitāt, novēršot to no cēluma un šķīstības Kristu. Ja? Ātrāk visu. Par ātru kaut ko dara. Tepat ir par ātru viss, kas notiek. Nu, te iet runa tālāk par citām lietām, kas par ātru, ka kāds ir par ātru iesācis sludināt. Un sludina citu Jēzu, ja? Viņš nav izpratis. Bet, principā, par ātru kaut kas, ja? Citi augļi. Ceturtais akmenis, klupšanas akmenis, ir paštaisnība. Ziniet, kad tu mācies, nu, pamata principus par šos pamata seminārus, par Bībeli, par Dievu. Un tur ir viena tāda tēma – paštaisnība. Taisnība, un tajā mēs mācāmies par Dieva taisnību un paštaisnību. Cilvēka taisnība. Es esmu pareizs, es pats zinu. Es gribēju teikt, ka visās dzīves situācijās labāk tomēr pajautāt Dievam, vai es sapratu pareizi, jo viņš atbild vairāk kārtu. Tu sapratīsi, un tu būsi drošs, ka jā, tā ir jādara. Tāpēc, ka tu esi paprasījis vienreiz, tu esi paprasījis otrreiz, un visās malās atbildi vienu tā pati. Un kāpēc tā tevs neatbildēt, un meklē atbildi? Viņš tik vienreiz pateiks un vairāk, nē. Nē, tā nav patiesība. Viņš runā, un zinat, man ir bijis, ka es meklē atbildi, televizorā viņš runā, uz zils viņš runā, draudzē kāds satiek, tu runā to pašu, tu visur saņem vienu to pašu atbildi. Tie cilvēki nezin, ko viņi, nu, ko viņi saka, ja? Bet es saprotu, jo man ir šī saruna ar Dievu bijusi. Es saprotu, paskat, Dievs viņu izmanto. Šit arī izmanto. Skaties, ziņas iet, pat tur runā par man tēmu. Ja? Ja tu meklē pie viņa šīs atbildes, bet tu var arī nemeklēt, tu visu var zināt, tev viss ir skaidrs, tu labāk visu zini. Ja? Un tad tev liekas, ko vispār, par šo tas Dievs, tev negribas lasīt vairs ne grāmu, ne Bībeli, neko, tev negribas lūgt, tev negribas ikties ar cilvēkiem, kas runā par šīm te Dievu lietām, par ticības lietām, kāpēc? Tāpēc, ka, nu, tu visu zini. Tu taču visu zini, kā jārīkojas, kas jādara. Nu, kādreiz ir grūti, nu, paskās internetā kaut ko, paprasi ar kādām cilvēkam, kādām gudram. Bet kāpēc, lai tu nepaprasītu tam, kas viss ir radījis? Bet tur reizēm tā kā siena ir priekšā, man ar tā ir. Un ar to jāpacīnās reizēm, ja? Un jāatgriežas atpakaļ. Un tas jautājums, jā, es prasa Dievai, patiešām es pareizi sapratu, ja? Šī paštaisnība, pašam sava gudrība. Un cities mēs nākam pie Dieva ar lūkšanu, un mēs gribam nevis teikt, Dievs, kā tad jādara? Te tavs prāts notiek pie manis, jo es esmu radīts, lai piepildītu tavu prātu, es visu varu, ko tu gribi. Nē, mēs sakam, Dievs, es gribu šitā, tad tur vod šitā, un es tev vakar lūdzu, un tur nekas nenotiek, kas tas ir? Oficianti. Man vajadzēja bifšteku, steiku. Kur ir steiks? Dievs ir oficiants manā dzīvē. Atnes. Tur nav tā uzklāts. Novainīt šķīvi. Tā nav, kā es gribēju. Tas ir savādāk. Dievs ir...
Viņš atnesīs tev arī to steiku, ja vajag, ne? Bet nu, tas nebūs tas, ko tu gribēji. Tas nebūs tas, ko tu gribos. Tā nebūs šī īstā mājas, ko tu meklēji. Ja? Viņa prāts kāds ir. Ja? Un šeit mēs bieži vien kļūdamies, tad, kad mēs piepildām savu prātu. Teiksim, mēs zinām, ka Dāvids aizsūtīja savus cilvēkus, savus labos tos draugus un cīņu biedrus. Ja? Viņš vienkārši iegribēja ūdeni no ienaidnieka avota. Nu, bet, ka viņi bija tādi, nu, karstie, viņš zināja, nu, viņi savā starpā tur droši vien citu tā kā paķēra, pagrūstījās, tā kā mēs te vakar bijām pa Oskara, Oskars ar Andrē, tur grūstījās, tur ap divi, tur daudzās, ja? Nu, viņi arī tur tā pagrūstās ar vārdiem, ar ko var izdarīt, ko nevar, hā, tu tāds, šāds. Nu, zināt, kā, kristieši, ne kristieši, bet mēs arī bieži vien tā redzam, ka tas notiek, kas ar mums tāda palielīšanās tāda, ā, tev tas, ā, man tāda ar tas jānopērk, ā, tev šitā man ar to, ko tev viņam ir, mums nav, un Dievs jau vairāk svētīs, mēs nopirksim to, mums būs tāda paša Dieva svētība, ja? Un tādas lietas, ja, un tik kaut kas bija līdzīgs viņiem. Un puiši saka, kā, mēs varam atnest jautājums vai vajag? Vai patiešām vajadzēja to, viņam to krūzīt ūdeni, vajadzēja no turienes atnest, un tieši tajā laikā, nevis pēc tam, kad visi varbūt ieņēmtu to apkārti, ne? Tad varētu sadzirties no sirds patiks, vai ne? Un tad viņš saprata, jo pēc tam nāca, Dievs vairs nebija ar viņu. Viņš saprata, tad viņš nāca Dieva priekšā, viņš saka, Dievs, ko es esmu izdarījis, jo tur nāca dažādas tās, tur bija trīs dažādas šie tie piemeklējumi viņam, kāpēc? Nu, tāpēc, ka viņš iegāja aplamā vietā, kur vēlnam ir, vēlns darboties var sākt, vienkārši atvērt durvis tam, ja? Bet viņš bija gudrs, viņš gāja atpakaļ. Viņš saka, Dievs, kāpēc citiem jācieš dēļ manas, dēļ manas šī te lepnuma, dēļ manas šīs te tādas iegribām, kāpēc, ja? Bet tur ir tā, ka tu nebūsi arī vienmēr, ka tikai tu pats ciet no savas paštaisnības, no savas tās, no savu viedokli, nu, kurš nevienmēr ir pareizs, ja? Mums ir padomu devējs, tas ir svētais gars, un ar viņu vajadzētu paprasīt padomu viņam, ja? Un tad mēs uzzinām Dievu prātu, kurš vienmēr ir labs. Viņš vienmēr ir labs šis padoms, ja? Bet mums šajās momentos, kad mēs nesam priekšā šīs savas domas, šīs savas plānus, un nepiepildās. Varbūt tas nav kaut kāds laiks vienkārši nav. Dievs redz, ka tas laiks nav vienkārši arī. Varbūt, bet varbūt vienkārši tāpēc, ka tu neesi paprasījis īsti Dievu prātu. Ja? Tu prasi visiem, bet ne tieši ar viņu. Nav šis tiešais kontakts, nav šis šaurā ceļa gājums, nav tās attiecības tieši ar viņu. Viņš arī nevar atbildēt, tur nemaz negrib dzirdēt to. Varbūt viņš runā, bet tu negribi to dzirdēt. Tu to ceļu negribiet. Tāpēc, ka tu domā, ka tur būs slikti, bet Dievs liek par to iet. Ja? Un tad, kad mēs tādā momentā esam, mums liekas, ka Dievs neatbild, tāpēc, ka nenotiek tā, kā mēs gribam. Tā, kā mēs gribam, nenotiek. Tu saki, Dievs man neatbild. Bet varbūt vienkārši tu neklausies. Varbūt tu esi tai steigā, varbūt tu esi ienaidā, varbūt tev rūktums tumsu rada tevi, ka tu nedzirdi, neredzi kaut ko, ja? Varbūt šīs visas lietas kaut kāds mūsos ir, pa kurām mēs runājam, četras lietas, ja? Bet labā ziņa ir, es šo visu runāju nevis tāpēc, kad, ai, kādi jūs esat, un es tā pareizā. Nē, es arī par šo pašu šauro ceļu jums varu pateikt, ja? Un, protams, tās ir cīņas, ka ne visiem tu atklāji. Un paldies Dievam, ka Dievs liek iet par šo šauro ceļu, jo visi jūs zināt, ko es cīnos. Nē, labāk, ka jūs nezināt. Ka es nu kaut kur uzvarēšu, es pastāstīšu, labi? Tātad, kāds ir tas aicinājums šodien? Ko Dievs, šo es visu stāstu, šis ir tāda pamatne, uz ko nāk tā īstā nākamā tortes daļa. Nākamā kārta. Un te ir aicinājums. Neielaid apzinātu grēku savā dzīvē. Neielaid viņu. Cīnies ar viņu. Cīnies līdz asinīm. Jo tev ir dots palīgs. Tu vari pacīnīties. Un pat, ja tu kritīs, celies augšā. Nepaliec viens tajā. Sauc palīgā kādu. Sauc palīgā kādu labu draugu, kuram tur padalīties. Nepie mācītāju. Nožēlo to. Dari kaut ko šeit zinu. Nepaliec. Jo vēlns pateiks, nu, paspēlēsimies vēl. Nu, un viņš tev ir tālāk. Tā šķitas ar tevi, un tad Dieva paliek vien lielāk. Un beigās tev liekas, apriš, kam vispār es tevi draudz eju? Ko tu vispār vajag? Apriš, kam vispār tas Dievs vajadzīgs vispārīgi? Un tev tāds kaut kāds domas atnāk, ja? Un tas viss ir ļoti, nu, likums sakarīgi.
vispār. Tas nav tā, ka no nezinu, no kurienes atnāk, viņš tā pamazām atnāk. Čūska ielien tavā dārzā. Ja? Viņa pat pie Jēzus līd iekšā. Viņa pat, saroties, nu, mēlns par Jēzu, viņš atstāja Jēzu tikai uz, ko, uz laiku atstāja, ja? Tūkstnesī tur, ja? Tā kā tā cīņa atkal turpinās, ja? Neļauj naidam un rūgtumam tevi kontrolēt. Tas naids un tas tevi kontrolē. Tu esi tagad tādā, tu netiec ārā no tā, ja? Jo tad mēs neuzināsim Dievu gribu mūsu dzīvē, un mēs būsim tumsā, un Dievs nerunā. Tās ir šīs divas lietas. Un nākamās divas, par nākamām divām akmiņām, ko es minēju, ja ļausim steigai piepildīt savu dzīvi, ja, nu tad tev ir steiga, bet ir kaut kāda momenta, kad tu apstājies, atdal kaut kādu laiku, kad tu runājies ar Dievu. Tas nav tik traki, tā tie ir salti meli, ka tu pateiksi, man nav laika Dievu satikt. Tev ir laika visu kaut ko darīt. Ja tu tā godīgi pastēdēt un uzrakstīt visu savu dzīves, savas dienas, un cik tu pavadi pie telefona stūlu pļāpājot, cik tu pavadi kaut ko skatoties internetā, vispār tev nevajadzīgas lietas, tu kaut ko lasi, nezinu, kāpēc. Tu nevar saprast. Tu sēdi pie televizora un blisi, un nevar saprast, kas tur notiek. Tu reizēm par domā savus kaut kāds savu citus domas, nezinu, tur. Vai skaties un domā citu dzīvi. Tu skaties par citu dzīvi, lai par savu nedomātu. Nu tā ir. Tāpēc vispār tās ziepa operas ir radīts, lai mēs domātu par citu dzīvi, nevis par savējo. Un tad, kad tu noskaties šitās divas, trīs sērijas, tad tu var noķert sev pie domas, tu var izmēģināt. Tu noķert pie domas, ka tu neko citu nedomā, a, kāpēc tas darīs šitā, a, šitas tā, jā, ko viņš rīt darīs tur, jā, nu, tu, un tu to situācijas laiku, a, tu nedomā par savu dzīvi, tu nedomā par savu dzīvi. Un tāpēc tas ir tāds, nu, mēdēju biznesa, tas ir biznes, kas mācās biznesu, tie māc šīs lietas. Ko dara marketings, ko dara šī tādas iepoperas, kāpēc tieši tikos un tikos viņas rāda. Tas viss ir salikts kopā. Bet mēs esam brīvi no tā viss. Mēs varam iziet brīvībā. Tad, ja mēs ļaujam steigai piepildīt savu dzīvi, ja mēs nemeklējam Dievu ar savu, ja mēs meklēsim Dievu ar savu viedokli, ja mēs aicinājums ir nemeklējiet Dievu ar savu konkrētu viedokli, kuru tu neesi gatavs izmainīt. Nemeklē tā Dievu. Meklē tā, ka tu domā tā un tā, bet Dievs, ko tu man iesaki? Vai viņš izveidos korekcijas? Varbūt tu jau esi gan uz tā pareizā ceļa iespējams, ja? Tad tu palaidīsi garām Dievu labo gribu. Pirmajā reizē, pirmiem diviem, kad tu apzināts grēks, ja? Un rūgtums un ienāc, kas arī faktiski ir grēks. Bet tas tāds īpaši, kas neiet vienkārši ārā, tu tā viņu nevar ieraudzīt, viņš tur viņš iekšienē dziļi ieiet, ja? Viņam dziļas saknes ir. Tad tu paliec tumsā, tu nevar dzirdēt viņu, tu nevar atrast viņu. Un otra lieta, ka tu, jā, tu palaidīsi garām, jo tev viss savējais un tu steidzies. Tev jāsteidzies un tev ir savs viedoklis, pirms kam tev vajag Dieva viedoklis. Ja? Bet mēs esam radīti, lai piepildītu viņa gribu. Un tās lietas ir labas, ko viņš mums ir sagatavojis daudz iepriekš. Ja? Nu, vēl viens aicinājums. Esiet gatavi atzīt savu grēku un atgriezties no tā. Te mēs atgriežamies atpakaļ pie tās rakstvietas, ko es lasīju. Atgriezties no tā. Atgriezies, nožēlo to. Šis dievkalpojums ir domāts nevis par to, lai tu tos akmeņus tur skaitītu visu laiku, lai tu tos akmeņus izmest ārā. Lai tu viņus izmest šos četrus akmeņus no savas dzīves ārā. Jo Dievs grib runāt, Dievs grib darboties, Dievam ir īpašs laiks tagad. Dievs grib pacelt to garu, kas Latvijā 200 gadus bija atpakaļ izliets. Kad Latvijā, iedomājies pēc tam, kad te viss sāka atgriezties, no sākot no Valmiera mūžas, kad pieņem Jēzus par savu kungu, kad cilvēki nožēloja grēkus, rakstīts ir mūsu hronikā ir rakstīts. Ka viņi nožēloja grēkus laukos, klētīs, laidaros, raudāja. Viņi nedarīja to, ko kādreiz darīja. Viņi gāja apakaļ pie baroniem un nesa atpakaļ nozagtās mantas. Baroni raudāja, to raksta hronika. Tas nav omāmas stāsts. Un zeme izmainījās. Un rakstīts hronikā, nevis Bībelē, ka cietumi aizvērās un tiesām nebija darba. Kāpēc? Viņi iegāja Dieva labajos darbos, mūsu letiņi, vergi. Lai gan, Dievs viņš izved laukā no verdzības. Pēc tam. Mums ir katram savu verdzību. Tu var tikt laukā no šīs verdzības. Tev šie akmeņi jāizmet. No viņiem var tikt vaļā. Dievs šodien saka, met ārā to.
Nevis paliec tajā, bet met ārā. Nevis tā, ah, šodien Ines teica, es nedzirdu, jā, tāpēc, kad man ir naids. Nu jā, man ir naids, tāpēc, ah, nu jā, tāpēc es nedzirdu, jā. Nu jā, tāpēc. Nē, tas nav tāpēc. Šodien es tev aicinu notestē sevi un met ārā visu to. Lai tu dzirdētu Dievu gribu, jo tā griba ir laba. Un tu esi radīts, lai viņi varētu piepildīt. Tev viss ir, lai to izdarītu. Tev viss ir, lai izmest tums no savas dzīves. Tev viss ir, lai izmest ārā savu taisnību un lai tavā dzīve atnāktu viņa taisnība. Tu esi radīts tam, kopš tu pieņem Jēzus Kristu par savu kungu. Tu vari to. Tu vari to. Varbūt ne uzreiz. Met ārā to akmeņus. Vēlns metīs atpakaļ tavā dārzā. Tu met atkal ārā. Ko mēs darām rudeņos, kur ir akmeņaina zeme? Un pavasaros. Ko dara? Es arī te Ventspils rajonā, te jaunībā. Lasām akmeņus, metam traktoru akmeņus. Nevis kartupeļus, bet akmeņus. Vai ne? Anitā. Tur laukos tajā, ja? Nu, reizēm kā dzintariņu atrodām pa starpām. Ja kaut kur te tāds jūras krastā kaut kas notiek zemē. Ja? Met ārā šos akmeņus. Met ārā tums. Dievs grib darīt ar tevi kaut ko jaunu. Dievs grib izlieties ar tevi. Viņš negrib, ka tu noej no trases. Viņš jau tevi ir audzinājis. Tad tu esi tā kā panīcis. Tu nav Dievs vainīgs, ka tu esi panīcis. Tur ir vainīgs tas, ka tev tur šos akmeņus savā dārziņā. Nevajag viņus. Tie ir indīgi akmeņi. Viņus nevajag turēt. No viņiem, kā tu ieraugi, tā fuj, saka, es met ārā. Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, piedod man. Piedod man, Tēvs, kad tas atnāca manā dārziņā. Es gribu citu dzīvi, es eju atpakaļ, es sāku no sākuma. Paldies Tev, Jēzus, ka Tu esi Devis šo rakstvietu, kad es varu atgriezties, ka Tu gribi, lai es atgriežos atpakaļ. Lai es redzu, lai es dzirdu, lai es jūtu Tevi, lai es saprotu Tevi, lai es varu iet Tev pakaļ. Amen! Visi grēcinieki taisnie un svētie saka, amen! Tu esi grēcinieks? Jā. Tu esi svētais? Jā. Tu esi taisnēs? Jā. Ko tad tā? Nu, tāpēc es tev pastāstīšu par Jēzu. Ja? Viņš to palīdz izdarīt. Viņš mums palīdz aiziet no šīm lietām projām. Jā, mūsos ir daudz kas, bet viņš mums ir izredzējis šos svešiniekus. Amen. Visu mēs varam tā spēkā, kas mūs ir mīlējis. Mēs visu varam tā spēkā, kas mūs dara stiprs ar savu spēku. Kādā veidā mēs lasījām pašā sākumā, šis avju gans ir debesīs. Viņš ir atstājis savu garu, un tāpēc mēs varam. Un viņš ir manī. Un tie, kur runā mēlēs, viņi pavisam vienkārši tāpēc, kad viņi zina, kamēr viņi runā mēlēs, svētais gars ir tevī. Tevī. Viņš ir tevī. Tāpēc tas ir labi, ka tu runā mēlēs, jo tad tu teici to kungu. Mēs šeit arī redzēt, bija slavēšana beidzās, ja? Un mēs mēlēs teicam to kungu tālāk. Ja? Kāpēc? Tāpēc, ka svētais gars perfekti zina, kā viņu slavēt. Es ticu, ka Dievvārds raka patiesību. Ka mēlēs ir zīme, ka svētais gars ir manī. Tā ir par zīmi man un svešiniekam, ka svētais gars ir manī. Kāpēc vajadzīga tāda zīme? Tāpēc, ka cilvēks notic meliem, jo sātenis saka, Dievu nav. Nav Dieva. Nu, tu redzi, ka tu viņu neredz. Nav. Nav Dieva. Dievs ir manī. Dievs ir jūsos. Dievs ir. Dievs ir. Dievs runā. Dievs aicina. Dievs dara darbus. Dievs uzvar mūsu dzīvē. Mēs tev pateicamies, kungs. Halleluja! Tu esi priecīgs par šo vārdu šodien. Akmeņi ir. Neiztaisies, ka nav. Tad ir galīgi aklums jau. Akmeņi ir, bet laiks akmeņus izmest. Laiks izmest. Bija manā dzīvē laiks, saki, kad es viņus savācu. Tas arī pēc Dieva vārda kaut kā tur tā sanāk, vai ne? Bet es viņus tagad metu laukā. Pietiek man nesāt svešus akmeņus. Man nevajag šos akmeņus. Man nevajag šos akmeņus. Man nevajag akmeņus. Man nevajag akmeņus, man nevajag grēku, man nevajag rūgtumu, man nevajag ienaidu, man nevajag aizvainojumu, man nevajag steigu. Es apņemos Jēzus Kristus vārdā ar tavu spēku, svētais gars, apstāties, tikties ar tevi un aprunāties un sarunāt lietas un ieraudzīt un būt drosmīgam. Es tev pateicos, Tēvs, ka tu man šodien šo atklāji. Caur savu garu es pateicos, es negribu būt
paštaisnis. Es negribu visu zināt, jo tas ir grūti. Tas ir grūti visu zināt. Es tev pateicos, Tēvs, ka tu man esi devis šo padomu devēju, ka svētais gars ir šeit, jo tāpēc, ka tu aizgāji debesīs un tu atstāji mums šo svēto garu. Es pieņemu svētais gars tavas pamācības. Es eju atpakaļ, es atgriežos, es gribu būt šis dēls un šī meita, kungs, kas ir tā kunga mācīt, un liels būs viņa miers, sacīt, ja es aizpēc 7. Nodaļā, liels būs miers, to cilvēku miers būs liels, kuri būs tā kunga mācīt, kuri būs tā kunga mācīt, un tas kungs šodien māca met ārā šos akmeņus. Man žēl, ka tu staigā šiem akmeņiem, ka tu nedzirdi manu gribu. Man ir žēl, ka tu nedzirdi manu gribu, ka tu dzirdi tikai, ka būs krīze, ka būs slikti, bet Dievs saka, nebūs labi, ar viņu kopā būs labi. Tu esi redzējis, kad tu vienkārši tu esi ievērojis, kad ir cilvēki, kuriem kurā krīzē dzīvo labi. Ko? Viņi vienalga ir labi. Tu esi redzējis? Ne visi brauc kaut kur prom. Ne visiem ir tik šausmīgi slikti. Ha? Ekonomiskā krīze, ekonomiskais stāvoklis, ekonomiskais. Bet nav visiem vienmēr tā, vai ne? Ir taču kādi, kas dzīvo. Nu, viņi papukst līdz reizēm, bet viņi dzīvo, vai ne? Pasaki vēlnam, es būšu tas cilvēks, kas dzīvos un labi dzīvos. Un labi dzīvos un visu šos akmeņus savāc savā dārziņā. Man nevajag viņus. Man nevajag. Es eju uz debesīm. Tur akmeņus līdz nevajag, lai tik augšu uz augšu ejot, ir labāk visu izmest ārā. Met ārā visu tos. Izmetam akmeņus. Ja? Izmetam? Man tagad ir tāds jautājums. Pats ar rokas tie, kas gribētu, ar šīm te kaut kādām, nu, vienu no šīm te četrām lietām tikt galā, un jūs gribat, lai pa jums aizlūdz? Cik ir tādi cilvēki? Gandrīz viss, ja? Tad mēs zinkodējam, tad mēs pieciļamies. Ja tu ļoti gribi, lai tieši es uzliek rokas, tu tici tam, tāpēc ticībai ir liela nozīme. Tici, ja tu tam tici, ka vajag man uzlikt rokas, tad es uzlikšu rokas. Bet dotā momentu mēs papriekš, mēs sadodamies rokās, sanākam kopā, tur, nu, visi, kas ir sadodamies rokās. Tu tici tam vārdam, ka Dievs saka, ka uzliks ir rokas slimajam vai tur vājajam, un viss dziedināsies. Sadodamies rokās. Un mēs sakam, Jēzus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, kungs, es šodien lūdzu par sevi un par savu blakus stāvošiem. Es lūdzu par šo draudzi, Jēzus.